Stāsti par dziesmu un deju svētku dalībniekiem un aizkulisēm. Tas ir jauns fonu films un LMT 6 īsfilmu oriģināla seriāls ar nosaukumu Kolektīvs, kura pirmās 4 sērijas tagad nonāk pie skatītājiem. Šis ir seriāls antoloģija, almanaks, kā tu to nosauktu. Katra sērija ir citā manierē, citam režisoram iedota ar vienu uzdevumu dziesmu svētki. Un tad katrs režisors to savā manierē ir izstāstījis. Ar saviem jokiem, savu scenāriju, savu sajūtu par dziesmu svētkiem. Edgara Kaupera filma Gaismas pils atgriežas 1985. gadā, kad no programmas svītroto Jāzepa Vītola dziesmu kuristiem tomēr izdodas nodziedāt noslēguma koncertā. Toma Treiberga atveidotais galvenais varons ir čekists, kurš nespēja apturēt televīzijas translāciju un visa republika līksmo par tautas vienotību. Manam varonim, kā partijas figūrai, arī uz viņu ir milzīgs spiediens, un vienā brīdī viņš saprot, ka šo maskarādu vairs viņš nevar spēlēt. Ar viņu tiešām runā Jāzeps Vītols caur gadsimtiem būtībā. Savukārt Aiks Karapetjāns filmā Deksme stāsta par tautas deju kolektīvu, kurš nav tikai deju kolektīvs, bet mistiska organizācija ar rituāliem un upurēšanu. Tie svētki vairāk parādītas kā fons, man tikai vairāk interesē tā tēma par upurēšanu. Mana pauze, varbūt viena no pēdējām pauzēm, kam tic, ka ar upurēšanu tu vari kaut ko dabūt pretī, saņemt pretī. Un es tagad sapratu, ka jaunāks paudzes vispār netic tam un tieši tikai grib izvārieties vispār no tāda iedziena un no tādas pieredzes. Pazīstamais mūzikas klipa autors un debitants spēlfilmās režisors Papa Čī stāsta par neprofesionālu kori, kurā tiek iefiltrēts tā sauktais Malkurs, jeb profesionāls mūziķis. Filmas nosaukums – Malkurs un zivs. Vienā no galvenajām lomām – ekspolitiķis Einārs Repše. Režisors uzrunāja, vienkārši piezvanīja man. Nu, man telefonu dabūt nav grūti un piezvanīja. Īstenībā viņš bija ļoti pieklaiks, viņš ar paziņām. Jautāju, vai drīkst man piezvanīt, es teicu, protams, ja. Un lielā mērā tas viņam arī bija risks, jo viņš man aicināja faktiski bez iepriekšējām provēm un pieredzes. Nu, jautājiet viņam pašam, cik ļoti viņš ir apmierināts. Savukārt 4. Filma apspēlē paradumus vai aizspriedumus, kas gadu gaitā klīst starp koristiem. Režisors Oskars Rupenheits tai devis nosaukumu Frolovas metode un paliek uzticīgs paradoksālajai komēdijai. Kaut gan šis žandrs būtu attiecināms arī uz pārējām filmām. Mēs to pieteicām kā dramedī žanru. Un šovakar arī uz lielā ekrāna pārliecinājos, ka tas ir izdevies, jo mēs gribējām viegli ar tādu daudzīšanos paskatīties uz dziesmu svētkiem. Jau pavisam drīz visas 4 īsfilmas būs skatāmas arī vadošajos Latvijas kinoteātros, bet vasarā tām pievienosies atlikušās 2 sērijas, kuras veido režisori Marta Elīna Martinsone un Mārtiņš Grauts. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija. Es neko neaiztieku. Es tevi zinu.